4 veidi, kā uzzīmēt piramīdu GeoGebra 3D. Pats vienkāršākais ir tetraedrs. Atliek atzīmēt divus vienas malas punktus, un tālāko jau izdara programma pati. Tad ir veids uzzīmēt regulāru daudzstūri, atlikt vienu malu, pateikt, teiksim, cik mums būs virsotnes. Labi, šim daudzstūrim 4, tad viņš uzzīmēs kvadrātu un pārvērst par piramīdu. Izvēlies daudzstūri un augstumu. Regulāra piramīda caur 2 soļiem. Jebkāda piramīda. Izvēlies izveido pamatu daudzstūri, noslēdzu viņu, un nākošais punkts jau ir uz Z-as. Un tā būs virsotne. Skats no augšas. Uzbraucot uz punktiem, mēs redzam, kādos virzienos viņus varētu pārvietot. Ja traucē tas, ka ir redzamas asis, var atslēgt asis uz dobratiņu un var atslēgt šo pamatu plakni. Pamatu plakni bieži palīdz orientēties, tad, kad jūs sākat grozīt figūru, kas ar viņu notiek. Un pēdējais veids, izmantojot funkciju. Es atpakaļ atceļot. Atceļu. Punkts. Izvēlos punktu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un paņem šo 7. Un šo 7. pacelšu virs pamatu plaknes. Nevis rīkus izvēlamies, bet algebra. Sākam rakstīt piramīda, un viņš jau piedāvā funkciju piramīda. Un, ja mēs esam atlikuši punktus, tad šobrīd ir jāievada punkti caur A, B, C, D, E, F, un pasakot G, piramīda jau ir gatava. Kā tas izskatās? Atslēdzam asis, lai netraucē skatīties. G punktu mēs varam pārvietot. Viņš pārvietojot virsotni rāda, kur projicēsies apmēram augstums. Turot kontroli un skrūli bez kontroli var skrūlējot var palielināt un samazināt. Un šo augstumu var izstiept arī ārpus mūsu piramīdas. Un apskatīties, kā tas izskatīsies. Un 4 veidi. Paldies par uzmanību!